Tumakājas demilitarizētās zonas Ziemeļkorejas pusē redzams Kesonas industriālais kompleks. Savulaik kopīgi izveidots ar Dienvidkorejas sadarbībai atkušņa periodos, taču jau 8 gadus slēgts militārās spriedzes dēļ. No Dienvidkorejas Ziemeļkoreju var aplūkot caur skatu laukumā izvietotiem binokļiem. Demilitarizēto zonu izveidoja kā buferzonu starp Dienvidu un Ziemeļkoreju 1953. Gadā, kā daļu no pamiera līguma. Zona ir aptuveni 4 km plata. Kaut demilitarizēta rajona uzreiz aiz zonas rūpīgi apsargāti, un tā ir viena no militarizētākajām robežām pasaulē. Tomēr vismaz Dienvidkorejas pusē demilitarizētā zona ir arī tūristu magnēts, daudziem izmantojot iespēju savām acīm skatīt Ziemeļkoreju. Daudzi tepat arī dzīvo, kā 83 gadus vecā Lee Yeon-hee. Viņa pati dzimusi Ziemeļkorejas pusē, taču kara laikā kā bērns pārbēga uz Dienvidkorejas pusi. Savā vecumā viņa joprojām aktīva, todien rādījusi bērniem, kā gatavot tofu jeb sojas sieru, kas populārs Dienvidkorejā. Kad viņa ieradās šajā pusē, aprecējās ar Dienvidkorejieti un atlikušo mūžu pavadījusi šeit. Sākumā bija ļoti grūti, bija komandanta stunda, bet tagad esmu pensijā, bērni bieži brauc ciemos, tāpēc viss kārtībā. Bet šī ir viena no senākajām ASV militārajām bāzēm Dienvidkorejā, tagad slēgta Camp Greaves. Demilitarizētajā zonā to izveidoja 1953. Gadā, kad tika noslēgts pamiers, kas iesaldēja Korejas karu, kurā Dienvidkorejieši, ASV un sabiedrotie cīnījās pret Ziemeļkorejiešiem PSRS un komunistisko Ķīnu. ASV armija no šīs bāzes aizgāja 2004. Gadā un tagad to var aplūkot arī apmeklētāji. Te gan redzams, kā šajā bāzē izskatījies Korejas kara laikā to starp aparatūra un kartes. Gan arī vēsturiskās liecības par karavīriem, karu atspoguļojušajiem žurnālistiem, gan video materiālus, kuros cits starpā redzam civiliedzīvotāju arī bērnu evakuācija no aktīvākajām kara zonām. 3 gadu kardarbības laikā miljoniem bija spiefti doties bēgļu gaitās, bojā gāja vismaz 2 miljoni civiliedzīvotāju. Vien 50 km attālumā Dienvidkorejas galvaspilsētā Seulā dzīve turpina kūsāt. Cilvēki dodas savās gaitās, ikdiena turpina ritēt draudu ēnā. Ziemeļkoreja audzē kodolieroču arsenālu, tā ir nozīmīga un bīstama problēma. Starptautiskajai sabiedrībai būtu jāaptur kodolieroču izstrāde Ziemeļkorejā. Es gan nedomāju, ka tas izdosies, bet mums jāturpina centieni to panākt. Par draudiem no ar kodolieročiem bruņotā ziemeļu kaimiņa ar vien atgādina uzrakstu pie metro stacijām, ka tās gaisa triecienu gadījumā kalpo arī kā bumbu patvērtnes. Dienvidkorejieši tomēr jau sen apraduši ar Ziemeļkorejas draudīgo retoriku. Nejūtos apdraudēts, jo viņi parasti tikai draud ar kodolieročiem un raķetēm. Ierasta lieta, tā vienkārši ir rutīna. Tomēr spriedze ir augusi. Pērn Ziemeļkoreja veica vairāk nekā 80 raķešu izmēģinājumus, rekordliels skaits. Ziemeļkorejas raķešu programma aktivizējusies kopš pie varas 2011. Gadā nāca Kim Čen-uns. Ņemot vērā pieaugošo spriedzi reģionā kopumā, Seula un Vašingtona nesen vienojās par ASV kodola zemūdeņu periodisku sūtīšanu uz Dienvidkoreju. Ziemeļkoreja reaģēja brīdinot, ka vienošanās draud ar nopietnām briesmām.